čau visiem. Kā jūs atkal redziet sodomistu, kā es saku, iderasu maikas. Akal, re, šita. It's joke. Un šitas, tā kā mēģināsim uzspēlēt, re, kur mums ir the best in America, guy. America versus Latvia. American guy and Latvian guy. Yeah, who will win? Yeah. Win? Guy from Nigeria. Jā, sapratāt zēni, tad mūsu starpā uzvarētājs būs noteikti Džeks no Nigērijas. Branch, in English this is branch. Branch. Yeah, branch. Branch, yeah. Easy? Oh, sorry. Wow. Wow. Sorry. You gonna